Mazās auzu superbrokastis ir gatavas. Super daudz olbaltumvielu un super daudz enerģijas. Baltais superbrokastis. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Augus! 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 Thank you.
Auzu superbrokastis ir gatavas! Super daudz olbaltumvielu un super daudz enerģijas! Baltais superbrokastis!
Thank you.
turpinās Latvijas individuālais čempionāts gala tenisā 2020 vīriešu vienspēļu fināls. Kā jūs redzat, Oļegs Kartūzovs pret Sandi Vasiļevu, daudzkārtējo Latvijas čempionu. Oļegs arī ir, kā saka, pārsreizi bijis, bet nu, ar Sandi, protams, nevar salīdzināt. Sandīs ir vairāk nekā 10 reizes, 17, 18, precīzi nepateikšu, tagad jāskatās ar vēstures datos. Bet, nu jā, spēle ļoti līdzīga, instīva gan vairāk pašlaik Oļegam Kartūzam, viņam arī viens sets vairāk uzvarēts pašlaik, bet, nu, spēle līdzīga ļoti, un protams, kad te ir pilnīgi iespējams arī 7. sets, nu, skatīsimies. Ja kurā gadījumā vienam no spēlētājiem jādabū ir 4 seti uzvarēt, un tad tas arī kļūst par čempionu. Šī gadā 2020. Nu, skatīsimies. Spēle ļoti interesanta, spraiga, tā kā skatāmies. Šī ir pēdējā spēle, mūsu pēdējā video tiešraide, tā kā līdz ar šo mēs arī noslēgsim. Esam drīz, bet, nu, interesantākie brīži vēl priekšā skatāmies. Tas normāli, viņš tā ir. Un tā, Latvijas individuālais čempionāts tuvojās noslēgumam. Par čempionu vīriešu vienspēlēs kļuva Oļegs Kartūzovs. Apsveicam viņu ar šo uzvaru. Pavisam drīz apbalvošam, bet mūsu video tiešraides ir noslēgušās. Skaties, atkārtojamos mūsu dalīties ar šo informāciju. Un nu, pavisam drīz jau atkal komandu čempionāts 14.–15. Martā Rīgā. Skrindu ielā nākat skatāties fantastiski daudz spēlētāji, interesanti, ko redzēt daudz, tā kā gala tenisa sporta svētki turpinās. Paldies, ka skatījāties,
līdz nākamajai reizei.